Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 1. Mūzes grāmatā 26. Nodaļā. Īzaks apmetās Gerāras ielajā un mita tur. Īzaks tur dzīvoja un atrada ūdens akas, kuras bija rakuši viņa tēva Abrahāma dienās, un kuras filistieši pēc Abrahāma nāves bija aizbēruši. Un viņš nosauca tās tādos pašos vārdos, kā tās bija saucis viņa tēvs. Un tonakt viņam parādījās kungs un teica, es esmu tava tēva Abrahāma dievs. Nebaidies, jo es esmu kopā ar tevi. Es tevi svētīšu un vairošu tavus pēcnācējus sava kalpa Abrahāma dēļ. Un viņš uzcēla tur altāri un piesauca kunga vārdu, izpleta tur savu telti un Īzaka kalpi tur izcirta aku. Un no Gerāras pie viņa atnāca Abimelehs un Ahuzats viņam tuvākais vīrs un karaspēka pavēlnieks Pihols. Un Īzaks tiem teica, kāpēc jūs nācāt pie manis, jūs taču nīstat mani un padzināt mani. Bet viņa teica, mēs taču redzam, ka kungs ir bijis ar tevi, un mēs nospriedām, noslēgsim zvērestu savā starpā, un mēs slēgsim ar tevi derību, ka tu mums nedarīsi ļaunu, tāpat kā mēs neaizskarsim tevi. Mēs esam tev darījuši tikai labu un atlaiduši tevi ar mieru, un tagad tu esi kunga svētīts. Un viņš sarīkoja tiem dzīres, un viņi ēda un dzēra, un viņi cēlās agri no rīta, zvērēja viens otram, un Īzaks atlaida viņus, un tie aizgāja no viņa ar mieru. Tajā pašā dienā atnāca Īzaka kalpi un pastāstīja viņam par aku, ko bija izrakuši, un teica, mēs atradām ūdeni. Tie ir svēto rakstu vārdi. Dieva būtību un darbošanos šajā pasaulē var raksturot ar dažādām triādēm. Viena no tādām vislabāk zināmajām ir Dieva trīsvienības koncepcija – Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Vēl palīdzoša Dieva darbības izpratnei varētu būt arī apustuļa Pāvila piesauktā ticība, cerība, mīlestība. Taču ir kāda triāde, kuru Bībeles lapusēs mēs atrodam kā Dieva pašraksturojumu. Atceramies, uzrunājot Mūzu degošā ērkšķu krūma, priekšā Dievs sacīja, es esmu tava tēva Dievs, Abrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs. Un šāds Dieva pieteikums parādās gan vecajā, gan arī jaunajā derībā. Un, kas zina, varbūt šajā vārdā ir ietvērta tāda kā Dieva DNS, esības pamatinformācija, kura līdz ar to arī atklāja visas pārējās eksistences būtību. Un, ja tas ir tā, tad labāk saprotot un iepazīstot Dieva būtības raksturu, mēs noteikti iegūsim arī lielāku skaidrību paši par sevi. Jo mēs galā esam viņa izpausme, radīti pēc viņa tēla un viņa līdzības. Lūk, vakardien runājām par to, ka Abrahāma Dievs atklāja sevi pasaulē kā tāds, kurš uzrunā cilvēku no viņa dvēseles arhetipiskajiem dziļumiem, lai vestu pretī apzinātākai, mērtiecīgākai dzīvei. Lai cilvēks meklētu un atrastu savu identitāti, lai viņš kļūtu par kaut ko lielāku, nekā viņš ir savas neapzinātās dzīves sākumā, lai viņš atklātu un īstenotu to lielo, teju bezgalīgo potenciālu, kas viņā ir kopš dzimšanas. Atceramies, Dievs izveda Ābram laukā un teica, palūkojies debesīs un skaiti zvaigznes, vai vari tās saskaitīt? Un viņš tam teica,
tik tev būs pēcnācēji. Un viņš ticēja kungam, un tas tika pieskaitīts viņam par taisnību. Un viņš teica tam, es esmu kungs, kurš tevi izveda no kaldiešu ūras, lai tev dotu šo zemi par īpašumu. Bet Dieva apsolījums Abrahamam neatiec tikai uz fizisko pēctecību un fizisko mantojumu. Tas ir stāsts patiesībā par cilvēka dzīvi kopumā, par spēju, par mūsu spēju atvērties Dievam, atvērties esībai kā tādai, uzticēties viņa aicinājumam, ļauties viņa nodomam priekš mūsu dzīves. Bet šodien mēs palūkosimies uz to, kā Dievs atklājās Abrahāma dēla Īzaka dzīvē. Kas ir tie būtiskie aspekti Dieva darbībā, kuros, lūk, atklājas visas esības raksturs, un kas arī mūs varbūt izaicina nedaudz citādāk paskatīties pašiem uz sevi un savu dzīvi. Un es gribētu minēt šeit tādas trīs lielākās epizodes, kas ir pierakstītas pirmās Mozes grāmatas lapusēs. Kā jau mēs droši vien lielākā daļa zinām, dramatiskākais un tāds izteiksmīgākais notikums, protams, ir Abrahāma mēģinājums Īzaku upurēt Dievam. Lielākā daļa šo stāstu visticamāk zina pietiekami labi, lai tas nebūtu jāpārstāsta detaļās. Mēs atceramies kādu dienu, Abrahāma pārņem tāda nepārprotama izjūta, ka Dievs viņu aicina upurēt savu dēlu kā sadedzināmo upuri. Mums tas šķiet prātam neaptverami, taču tas, diemžēl, nav nekas neparasts tajā laikā un tajā kontekstā. Gluži kā varbūt savulaik verdzība vai vēl nosacīti nesen rasu segregācija. Katram laikam tam ir savi agresijas un vardarbības izpausmes veidi. Arī mūsējam. Jā, tās formas kļūst aizvien varbūt izsmalcinātākas un slēptākas, taču problēma pati par sevi jau nekur nav pazudusi. Tad lūk Īzaka upurēšanas stāsts gan vecajā, gan jaunajā derībā vienmēr tiek stāstīts Abrahāma ticības un paļāvības kontekstā, no tās perspektīvas. Nevērtējot tās saturu, vienu var sacīt pavisam noteikti. Abrahāma ticība un paļāvība bija galēja un absolūta. Bet jautājums, ko tas viss nozīmē pašam Īzakam, kurš kā var nojaust, vairs nebija tik mazs, ka neko nesaprastu, kur viņš iet, kas ar viņu tiks darīts. Mēs lasām, Abrahāms ņēma upuru malku, uzkrāva savam dēlam Īzakam, pats ņēma uguni un nazi, un viņi gāja abi kopā. Un Īzaks teica savam tēvam Abrahāmam, mans tēvs, un viņš teica, es te, mans dēls. Un tas sacīja, re, uguns, malka, bet kur ir jērs sadedzināmajam upurim? Abrahāms teica, Dievs pats sev izraudzīsies jēru sadedzināmam upurim mans dēls. Un viņi gāja abi kopā. Un viņi nonāca tajā vietā, par kuru Dievs viņam bija teicis. Un Abrahāms tur uzcēla altāri, sakārtoja malku, sasēja savu dēlu Īzaku, nolika viņu uz altāra virs malkas, un Abrahāms izstiepa savu roku un ņēma nazi, lai nokautu savu dēlu. Grūti pat iedomāties, kas tajā brīdī notika Abrahāma galvā, ko tajā brīdī pārdzīvoja pats Īzaks. Bet jāatzīst, pirmo reizi pa visiem šiem gadiem es tikai tagad pamanīju, ka šajā īsajā fragmentā, kas apraksta lūk tēva un dēla gājienu uz upurēšanas vietu, tur divas reizes tiek atkārtots īsts teikums.
un viņi gāja abi kopā. Un tas man lika aizdomāties, ja Ābrahāms patiesi mīlēja savu dēlu, kā tas arī tiek apgalvots, tad nav brīnums, ka tas bija viņu abu ceļš. Lai arī tehniski viens no viņiem gāja nogalināt otru, patiesībā, dziļākajā būtībā viņi gāja abi kopā. Ja Ābrahāms būtu nogalinājis savu dēlu, kaut kas neatgriezeniski nomirtu arī viņā pašā. Taču par laimi, kā zinām, tas tomēr nebija Dieva nolūks, ka Īzakam būtu jāmirst. Pēc tam, kad kunga eņģelis Ābrahāmu bija apturējis, viņš ieraudzīja krūmos iestrēgu šaunu un to upurēja Dievam. Un simboliski šis mirklis iezīmē vienu ļoti svarīgu pārēju cilvēku un Dieva attiecībās. Līdz tam šķietami pašsaprotamā un ierastā cilvēku upurēšana tika aizstāta ar dzīvnieku upurēšanu. Un šī jaunā ceļa iesākumu cilvēku un Dieva attiecībās Ābrahāms un Īzaks abi nogāja kopā. Tas, kas Ābrahāmam bija viņa uzticēšanās pārbaudījums, Īzakam burtiskā nozīmē bija dzīvības un nāves jautājums. Un to Īzaks atcerēsies uz visu atlikušo dzīvi. Un tas laikam ir jāatceras ikvienam no mums. Proti, Īzaka Dievs ir žēlastības un dzīvības Dievs. Viņam nav vajadzību upuri. Viņam nav vajadzīgi ne cilvēku, ne dzīvnieku upuri. Interesanti, ka daudz vēlāk pravieša Mihas grāmatā tur var izlasīt tādu iekšēju monologu, kā kāds cilvēks diskutē pats ar sevi un kā viņš sagaida Dieva atbildi. Un mēs varam iedomāties, ka gandrīz vai tieši tāda varēja būt patiesībā arī Ābrahāma saruna tajā brīdī pašam ar sevi. Mihas grāmatā tur rakstīts tā. Ar ko lai nāku kunga priekšā? Kā man zemoties augstajam dievam? Vai man nākt ar sadedzināmajiem upuriem, ar gadu veciem teļiem? Vai kungam patiksies 1000 aunu un 10 000 eļas straumju? Vai man pirmdzimtais jādod par savu pārkāpumu? Manas miesas auglis par manas dvēseles grēku? Viņš tev ir teicis, cilvēk, kas ir labs, ko kungs no tevis prasa? Spriest taisnu tiesu, mīlēt žēlastību, pazemībā staigāt ar Dievu. Tātad Dievam nevajag 1000 eļas straumju, viņam nevajag upurus, ne cilvēku, ne dzīvnieku, spriest taisnu tiesu, mīlēt žēlstību, pazemībā staigāt ar Dievu. Tā bija mācība. Tas palika ierakstīts gan Ābrahām, gan Īzaks sirdīs uz visu atlikušo dzīvi. Kad nu bija pienācis laiks Īzakam dibināt pašam savu ģimeni, viņa līgavas izraudzīšanu Ābrahāms uzticēja savam vecākajam kalpam, pārvaldniekam. Atkal nekas neparasts noteiktam laikam un kultūrai. Neparastais visā šajā procesā bija divi Ābrahāma izvirzītie nosacījumi. Pirmkārt, tai bija jābūt sievietei no Ābrahāma dzimtās puses, no zemes, kur viņš bija dzimis un no kurienes viņš bija aizgājis. Un otrkārt, ja gadījumā izvēlētā sieviete negribēs doties prom no savām tēvu mājām, Īzakam nekādā gadījumā nebija ļauts doties pie viņas, respektīvi
atgriezties atpakaļ Ābrahāma dzimtajā pusē. Ābrahāms sacīja savam kalpam, ja tā sieva negribēs iet tev līdzi, tad tu esi brīvs no šīs vērasta. Tikai neved manu dēlu atpakaļ uz turieni. Dīvaini. Dēlu topošai sievai ir jābūt no dzimtās puses, taču pats Īzaks turp atgriezties nedrīkst. Šo savādo prasību laikam jau var saprast tikai paša Ābrahāma aicināšanas kontekstā, par ko runājām vakardien. Tas būtu tā, it kā Ābrahāms teiktu Īzakam, dēls, tev ir jāzina, no kurienes tu esi nācis. Tev ir jāceras, kas ir tavs dvēseles dziļumos, lai šī pieredze tev dod spēku, lai tā tevi atveldzē, lai tā tevi iedvesmo. Taču tu nedrīkst apstāties, tu nedrīkst doties atpakaļ. Tev aizvien jāturpina doties uz priekšu. Tevi gaida apsolītā zeme. Atceries, tas nav tikai tavs lēmums. Tu esi mantinieks kādam lielākam procesam, kādam tālākam aicinājumam, apsolījumam, kas pārsniedz arī pašu tevi pašu, tavas individuālās vēlmes, intereses un sapņus. Citiem vārdiem, katrai nākamai paaudzei ir jāturpina ceļš uz priekšu. Īzaka Dievs aicina aizvien tālāk un tālāk. Pasauli nav iespējams apstādināt vakardienā. To nav iespējams iekonservēt un saglabāt nemainīgu rītdienai. Katra diena nāk ar jauniem izaicinājumiem. Katra diena nāk ar jauniem mērķiem. Mēs zinām to teicienu, ka nav iespējams vienā upē iekāpt divreiz. Katru reizi tie jau ir pavisam citi ūdeņi, un arī patiesībā cilvēks jau ir gluži cits. Un tā mēs lasām, Īzaks aprecējās ar Rebeku, viņiem piedzima divi dēli, Ēzavs un Jēkabs. Un kad Ābrahāms nomira, Īzaks neražu dēļ meklēja jaunu mājvietu. Un drīz vien nonāca filistiešu valdnieka Abīmeleha zemēs. Viņš savulaik bija pazinis Ābrahāmu, taču viņu starpā izcēlās konflikts. Filistiešiem skauda Īzaka veiksme, viņa turīgums. Viņi aizbēra visas savu laiku Ābrahāma raktās akas. Nemitīgi strīdējās par ūdens ieguvus vietām. Taču Īzaks neatlaidās. Viņš konsekventi turpināja atjaunot visas tēva veidotās akas. Viņš atrada vēl vienu tekošu ūdens avotu, līdz beidzot Abimelehs neizturēja un piedāvāja Īzakam mieru izlīgumu. Mēs lasām, viņš sarīkoja tiem dzīres un viņa ēda un dzēra, un viņa cēlās agri no rīta, zvērēja viens otram, un Īzaks atlaida viņus, un tie aizgāja no viņa ar mieru. Un tajā pašā dienā atnāca Īzaka kalpi un pastāstīja viņam par aku, ko bija izrakuši, un teica, mēs atradām ūdeni. Stāsts par Īzaku, kādu to var izlasīt pirmās Mozes grāmatas lapusēs, mums liek domāt, ja tu esi ieraudzījis, un piedzīvojis Dieva žēlastību. Ja tu apzinies savas un līdz cilvēku dzīves vērtību, vērtīgumu, ja tu paliec uzticīgs aicinājumam augt, veidoties, attīstīt tevī ielikto potenciālu, tu agri vai vēlu kļūsti par svētību sev un citiem. Tu pat spēji tuksnesī atrast ūdeni un radīt oāzi. Tāds ir Īzaka Dieva sniegtais mantojums. Es esmu tava tēva Ābrahāma Dievs. Nebaidies, jo es esmu kopā ar tevi.
es tevi svētīšu. Un tieši to Dievs saka ikvienam no mums. Un tieši tas ir vēstījums, kas iet cauri Bībeles lapusēm, tas ir vēstījums, kas ir paties Īzaka dzīvē, un kas ir paties joprojām 21. Gadsimtā katra mūsu dzīvēs. Dievs saka, tu esi vērtīgs, tev ir jādzīvo, nebaidies doties uz priekšu, esi neatlaidīgs un uzticies savam aicinājumam, un tev vienmēr būs pieejams avots, kurā veldzēties, un rast spēku jaunam ceļa gājumam. Vienmēr. Amen.